Latvijas ekonomikas uzlabošanā ir daudz darāmā, tā secina ekspremjeras Valdis Dombrovskis, kurš Eiropas komisijas viceprezidenta statusā piedalījās Rīgā notikušajā Savienības finansistu un ekonomistu neformālajā apspriedē. Dombrovskis uzskata, Latvijai jāmazina nodokļu sloks darba spēkam, pārliekot tos patēriņu un īpašumiem. Vairāk stāsta Odita Krenberga. Ekonomikas veicināšanas receptē ir vairākas sastāvdaļas, kas palīdzētu kāpināt gan mūsu Latvijas, gan arī visas Eiropas kopējo konkurētspēju pasaules tirgos. Par to šodien sprieda Eiropas finanšu un ekonomikas politikas veidotāji Latvijas prezidentūras rīkotajā sanāksmē šeit Gaismas pilī. Latvija starp Savienības valstīm ekonomikas izaugsmes ziņā ir skaitāma pie veiksmīgākajām, un mums ir otrs mazākais budžeta deficīts. Tomēr, kā Latvijas televīzijai atzina Valdis Dombrovskis, arī mūsu valstī reformas ir jāturpina. Aizvien faktiski vēl ir pietiekami daudz darāmā. Nu, ja runājam Latvijā, piemēram, attiecībā uz nodokļu slogu novirzīšanu no darba spēka, sevišķi zemu atalgotā darba spēka uz citām nodokļu bāzēm, kas mazāk ietekmē izaugsmi, tādu kā patēriņš, kā īpašums, kā kapitāla nodokļi. Tāpat, protams, ir Latvijā vesela virkni jautājumi par kopumā uzņēmējdarbības vidi, tā skaitā maksātnespējas regulējumu, tā skaitā tiesu sistēmas efektivitāti. Tas tagad būtu jāspēj īstenot Dombrovska partijas biedriem, kas ir pašreizējās valdības priekšgalā. Finanšu ministrs Jānis Rērs, būdams sanāksmes namatēvs, gan vairāk koncentrējās uz Eiropas ekonomikas stāvokli kopumā. Tas uzlabojas, taču ir konstatēts, ka Eiropas Savienības valstu uzņēmējiem, salīdzinot piemēram ar ASV, ir pat 5-kārt mazāk iespēja piesaistīt sev finanses no kapitāla tirgiem, komplektā ar nespēju tikt pie kaut cik izdevīgiem banku kredītiem uzņēmuma attīstībai tā ir jūtama bremze. Ideja ir privātā kapitāla piesaiste, veidojot eiropiešiem kopēju kapitāla tirgus savienību, kam ministri Rīgas sanāksmē piekrita. Mazajiem un vidējiem uzņēmumiem ir jānodrošina iespēja vieglāk piesaistīt investorus no visām Eiropas Savienības dalību valstīm. Tikai mudinot cilvēkus ieguldīt konkurētspējīgos produktos un uzņēmumos, Eiropas Savienība var atjaunot dinamisku izaugsmu konkurētspējīgā Eiropā. Eiropas prioritāšu augšgalā ir arī cīņa ar nodokļu nemaksātājiem un tiem, kuri savu pēļņu mākslīgi pārceļ uz bez nodokļu vai zemu nodokļu valstīm. Odita Krenbēga, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.